Biedrības Latvijas veselības misija pārstāvji uzsver, ka veselības diena tiek rīkota, lai pievērstu cilvēku uzmanību veselīga uztura un dzīvesveida nozīmē. Tāpat arī šī ir iespēja bez maksas pārbaudīt savu veselības stāvokli. Šī ir pirmā vieta, kur mēs visvairāk gribētu kaut ko tādu dāvināt, jo mēs šeit esam, šos cilvēkus mēs esam jau iemīlējuši, turpinam iemīlēt. Un, iespējams, ka citās Latvijas pilsētās arī kaut kas tāds līdzīgs būs, bet ar laiku. Bet šeit ir ietverts vairāk no visa kā, no fiziskās veselības, no emocionālās veselības, kā piemēram ģimeņu konsultanti, kur jūs šobrīd varat noteikt, kāda ir jūsu mīlestības valoda. Arī no garīgās veselības ir, piemēram, speciālisti atkarību jautājumos, ir arī mācītājs, kas šodien konsultē. Gan bērniņiem es redzu, ka šeit ir attīstoši un var uzzināt arī par zobu tīrīšanu, gan arī pieaugušiem, protams, gan arī riņķi redzu, ka šeit ir, nu, sākot no maziem bērniem līdz zirmam vecumam, visiem tas ir gan vajadzīgs. Un visu, ko mēs te iegūstam, tas, teiksim, ir mūsu zināšanas pašam par mums. Lai veselības diena noritētu veiksmīgāk un būtu vairāk palīdzīgu roku, tā bija kā viena no aktivitātēm jauniešu nometnes impakti ietvaros. Mēs arī esam mācītā ģimene, un 10 dienu nometnīti notiek mūsu dievnamā, kas ir saicinājusi jaunieši no visas Latvijas. Nometnes nosaukums ir Impact, un tad, kad viņi teica gadu atpakaļ, ka viņi vēlas tieši šajā laikā šeit būt un 10 dienas kaut ko sniegt pilsētai, tad radās šāda doma, un šī nav vienīgā, visas 10 dienas ir veikts kāds, vai nu, jaunieši ir devušies pie cilvēkiem skaldīt malku, gatavot ēst, Ir devušies uz pansionātu. Papildus dažādām pārbaudēm veselības dienas apmeklētājiem bija iespēja gan fizioterapeita vadībā pildīt dažādus vingrinājumus, gan iemācīties pareizi nūjot, gan izbaudīt relaksējošu masāžu. Mēs esam līdz šim vadījuši nepilnu gadu Madonas pilsētā veselības klubu un esam iepazinuši cilvēkus un cilvēku vajadzības saistībā ar veselīgu dzīvesveidu un vienmēr ir bijusi interese arī, piemēram, nopirkt alternatīvu holesterīna saturošiem produktiem vai cukura saturošiem produktiem. Un šeit mēs esam radījuši šādu iespēju. Madona tiešām ir ieinteresēta, atsaucīga un arī mani rada prieku tas, kad viņi to īsteno dzīvē, ko viņi uzzina.